esam šodien Cēsīs. Atbraucām divās lietās paskatīties, ko dara Cēsu meisteri. Esam pie Pētera Serģa. Nu, un man ir pašam vajadzība, redz, ka vienam Harlejam vajag cilindrs attaisīt, vajag pārgilzēt, nogilzēt. Nu, tad iesim skatīsimies, ko viņš var izdarīt, ko viņš mums ieteiks. Šeit cilindram, es taisu cilindru mūsu pašu tās labākajam braucējam Mironovam, kurš tagad gatavojas pa pasaules čempionātam veterānos, un viņam cilindrs noklemēja iepriekšējā posmā Itālijā. Un tagad jāsatais, jāsasteidz, jo nākošu nedēļu viņš brauc prom uz Holandi, kur ir otrais posms. Un tagad liek jaunu čau liekšā cilindram un... Tagad virsmas slīpēšana, tad pēc tam izslīpēs cilindru pašu virsmu, un cilindrs ir gatavs un liek virsū, un puisi lai brauc. Nu, bet tās čaules arī, tu pats es tās pats... skatījos, tur apakšā kaut kāds sagatavs? Jā, jā no sagatavēm es viņus izvirpoju, tad viņus vedu uz termisko apstrādi iztais, tā man nav, to es vedu uz Valmieru, un tad ir ārpus noslīpē, tad iepresē iekšā alumīnijā, Tagad noslīpē virsmu, blīvēšanas virsmu, tad slīpē darba virsmu. Vienmēr sakot diezgan gara procedūra, lai viss dabūtu gatavs. Tā nav tā žvīga žvāksa. Jā. Es tieku apgalvot, ja? Vai paprovēt, varbūt, ka nāk ārā, varbūt, ka nenāk ārā. Viņš ir jāuzliek uz kaut kāds palīgierītis. Pēc tam jāuzsild un jāprovēt spies tāros preses. Ja viņš nāk ārā, tad viss ir baigi jauki. Jo taisni šitādas neestaisīs. Jo katreiz ir jādomā, katras cilindras ir jādomā, kā viņi iztaisīt. Jāuztais bilde, jāatsēžās, jāuzzīmē viss, jāizfunktierē, un tad es sāku. Nu, tad redz, pirmo reizi jāsāk. Nu jā. Un mainās, ja tie modeļi mainās, katru gadu kaut kas mainās, kaut kas notiek. Jo motocikli ir daudz vairāk nekā automašīnas. Kā tāda pasaulē. Motocikls... Katra firma ražo tik daudz dažādus viņus. Mašīnas tik daudz dažādus nav. Vismaz man tāds iespējas ir pa pasaules visu tehniku. Varēja būt, jā, nu, tas varētu, jā, vismaz, ja tu tev saki, tad tā ir. Viņš varētu būt ielietis, varbūt, ka nav. To var parādīt, es vienmēr ņemu sildu, jā. Sildu un zem preses prātīgi, bet ar rokas preses, ar elektrisku es nestrādāju, ar elektrisku nekad nevar noķert to momentu. Jā, nevar to momentu noķert. Jā, var kaut ko salauzt, kaut ko salocīt, ar rokas presīt, lēnā garā, un ja tā lieta ir, tad viss kārtībā, ja ne, tad jau ir pārā. Tā ir KTM stūre, tā ir viss, viņi bija sarūsējis, viņi ir nokromēti, nopucēti, nokromēti spīdīgi, kā tā kā jauna. Bet tajā laikā jau puikas viss šito stienītes atceros, nu, ja nebija stienītes pa vidu Ričukam, tad nu... Tad nebija Ričuks. Nebija Ričuks. Jā, jā, jā. Tad nebija braucams. Tad nebija braucams. Nu tāds bija, nu tādi. Tas viss, es būtībā ņemu visiem, nu teiksim, kaut kur uz cinkošanu jādod. Te man detaļas nocinkotas, kas ir. Tad tā kā... Te patās Cēsīs cinkot? Nē, tās uz Rīgot. Te ir, tā javai bāk, viņi bija ļoti sasists. Ņēm izgriez vidu ārā, izriktē visu, un te praktiski tikpat kā nav ko darīt. Viegli jāpiešpaktelē un jākrāso. Viņa ir, bet viņa ļoti sasista, viņa alumīnī plāna vāciņa. Te viss, tā, vienā sakot netiek taisīt vienam, bet te ir kaut kāds viens detaļs uz cinkošanu, tad visiem salas, ko var. Ja kaut kas atkal metināps, tad atkal viss ir, nu tad... Bet tas arī kā, nu, jāstrādā arī tā, lai kaut ko nopelnītu pa vidām. Un vācu ķiveru un policiju, milicijas. Milicijas, jā, tā man Holandas draugiem trāk patika, viņi gribēja dabūt to kokardi. Tur bija ķiveri. Un šitās ķiveris ir taisīts pēc veciem paraugiem, ir šūtas. Nu, cik viņas ir pareizes, nu, grūti pateikt, bet, nu, apmēram tāds uz bildēm viņas ir. Tās te pasūtīja pie ādas šuvējiem akal, kur jakas, kur mētēs šuj, pasūtīja aiznes, lai uztaisa, un tad viņa tā no bildes šuva un taisīja. Un ar to es braucu, tad, kad ar to BMW braucu. Tad jau laikā jau nebija ķieres, tad jau bija ādas cepus. Te viss, kas kaut kur atrodās.
kāds zels gabals vai kāds rāmu gabals vai dubļu spārns vai kas. Kādreiz meklēju, lai dabūtu komplektā kādu antīko motociklu vai, kaut, vai visas, nu, jeb labā stāvoklī, bet tagad jau kāds bleķītis, kāds zels gabaliņš ir no svara. Varbūt, ka to vajadzēs kādu, pēc kādu brīžu, varbūt atkal vajadzēs kaut ko. Man te sanēs tik daudz augšu, es pats orientējos, bet man liekas, sveši te diezvai orientēsies. Bet gan jau orientējās arī. Bet tas viss kādreiz kaut kur aizies lietā? Tas aizies lietā, jo man te jau man ir izdomāts. Man te ir tāds pats iš vecais 350, tāds, kā tur veikalā stāvēja, jau atrestaurēts, otrs tāds pats. Te ir āmas, viss, motors man ir atkal plauktā nolikts, riteņa man jau sameklēta, man jau te komplektējās. Es zinu, ko man vajag, es zinu, ko es sameklēšu, pēc tam ar smilstūku notīru, sametinu, iztaisnu, un beigās būs atkal spīdēs, laistīsies. Vienkārši es baigo laiku prasu, lielu laiku prasu, lielu darbu. Kāda atkarība prošana, ka šito visu ņemās, bet tas ir skaisti. Citreiz saka, tās ir bagātnieki izpriecis, bet, bet visi, mēs tā kā tie, kas sapulcējamies kopā, visi tāpat cīnās un ņemās. Nu, mēs staigājam par to tavu senēci, bet tagad es esmu pie fināla istabas, jā? Jā. Tas ir tavs kabinets, tas mana ir tavs pils. Mana pils, mana laboratorija, mana kafēnīca, mans kantors. Viss te man kopā. Un pašā vidū tas ir, kas tas ir? Mans pēdējais gara bērns, ko es tagad restaurēju jau vairākas gadus, jo viņš ļoti smagi restaurējās. Viņš būtībā motocikls ir Krievu ražojums, T-Zaims 600, kurš ir viens pēc viena špikots no Angļu BSA. Tad laikā esot bijis tā. Parķīve ļela, izkopīrovaļi, aģin kad namu. Tie man viens sajūga vākas trūka viņam, paņēma BSA, kā ņēma tā pasēja. Tā kā tur... Viss skrūvies, viss pasēja. Jā, viss pasēja, ņēma liku klāt. Bet viņa nāca vēlākos gados, šitais ir 36. Gada, viņš vēl bija tīri pēc BSA. Bet vēlākos gados, es pēc, kā lasu enciklopēdijā, viņi tika mainīti. Nu, apmēram tā, mums šodien tāda detaļa, liekam tādu virsū, bišķiņu. Nu, kā padomu savienībā tanī laikā bija. Unificēja un darīja un, Nē, paši ar sāk kaut ko domāt. Paši sāka domāt. Nu, šitam te vēl ir čuguna galva, mazais karters, un cik es tā ievācu informāciju, ka viņu kara laikā, ka brauc, tad neesot tikuši līdzi tankiem. Viņš tā uzkarsuši. Un pēc tam taisīt ar lielāku eļļas karteri, ar alumīniju galvu, lai nekarstu tie motori. Es esmu vēl labāk muzikants nekā tagad visi disžokeji, jo man nevajag elektrību. Man pietiek tīdos, ka man ir sviestmaize, lai es varētu uzkurbulēt. Ja man pasūta mūzika, teiksim, kāzās, iekristībās, iesvētībās, man tik daudz, ka vajag vienu desmaizi, lai man būtu spēku uzgriezt. A plate ir vienīgā vai vēl? Nē, man ir plates man ir. Jā, plates man ir. Un adatiņas man vesela kastīte man ir. Jo adatiņas uziet. Un tagad, ka liek virsū, viņš... Nu, un šitiet, iedomāj zaļu un balli, skaista meitene, skaistā kuplā kleite ar puķiem, un visi rauj, un kad ats... Klausies, strādā, tiešām strādā, visnodīgi. Visnodīgi. Man adati padilus, bet man ir jau adatiņas, man te kastīte ir ar adatiņām, es vēl kastītes dabūju ar adatiņām arī, un jāieliek jaunu adatiņu, atkal būs labāks skaņa.